Sveiks, tā kā Alas biznesa, un tagad mēs dodamies uz piketu, kurš sāksies kaut kur pirms pulkstens deviņiem. Bet pikets par godu tam, ka tagad notiksies likamu grozījums, kas paredz to, ka mikro uzņēmumiem nodoklis būs nevis 9% nogrozījumi, bet kļūst par 5% nogrozījumi, plus tur obligātās sociālās iemaksas, kas ir, nu, apmēram 93 eiro. Nē, 97 eiro par, nu jā, par katru nostrādāto mēnesi, respektīvi, ja paņemt skaidrākā valodā to visu izstāstīt, tad sanāks tā, ka tev būs 5% nogrozījumi jāmaksā kā mikrouzņēmuma nodokļu maksātājiem, plus vēl katru mēnesi, neatkarīgi no tā, vai tev ir peļņa, vai arī uzņēmumi ir kaut kādi ienākumi, vēl plus 97 eiro katru mēnesi. Teiksim tā, paņēmu paskaitīju, jā, savējā uzņēmuma esošo situāciju, tad man kaut kur katru mēnesi sanāks, nevis katru mēnesi, bet gadā vidē tas izmaksās papildus, kaut kur nedaudz zem 1000 eiro, ja ņemt iepriekšējā gadā. Tāpēc paņemsim, pastīsimies, ko vispār cilvēki saka, kas notiekās, tagad vod, paņemsim, pastīsimies, kā vispār notiekās pats pikets un kā vispār organizātoris kādēļa notiekās, tāpēc mēs nedaudz agrāk ieradāmies, tagad pulkstens ir kaut kur dažas minūtes tikai pāri astoņiem, ka laiciņš mums ir tagad pagaidām. Es sveiki tā to Kails biznesa, un mums tad, jā, mēs tad pagaidām runājām ar Rolandu, kurš, jā, vairāk ir pateicis, ka viņš ir kā programētājs, ar taisnību, Rolandu. Jā. Un, jā, kāpēc jūs, Rolandu, tieši šeit ieradušie? Jā, tāpēc, ka tas grozījuma likuma atrat uz vairākam iestādēm. Ne tikai uz mikrouzņēmumu, bet vispār uz parastiem iestādēm. Tie darbinieki, kuri strādā un saņem zem minimālās algas, pamat darba vieta, kura no nākamā gada līdz 85 eiro, pēc gada 2018 gada līdz 380 eiro, par tiem darba devēju būs piespējami maksāt pilnu nodokļu no tiem minimālās socializmas objekta. Tas sanāk, ja piemēram, darbīgs sanāk, saņem 100 eiro, darba devējiem būs jāmaksa par viņu nodokļu 27 eiro. Faktiski tas pats. Ko saņem darbīgs. Piemēram, vēl viens. Kāds darbīgs var visu iemeslu ņemt atvaļinājumu par savu reizi, bez atvaļinājumu. Bet tādā gada vienalga, kaut kā darbīgs saņem 0 augu, neko nesaņem. Darba devējiem vienalga būs jāmaksa 97 eiro. Tas attiecas ne tikai uz mikrouzņēmumu, tas attiecas uz visu iestādi. Ar to vairāki cilvēki būs atlaisti no darba, tāpēc, ka darba devējiem būs ļoti neizdevīgi turēt tādus darbniekus, kuri strādā nepilnu slodzi un maksā par viņiem nodokļus. Ar to arī daudzas iestādes būs likvidētas. Var paskatīties Lursov LV, tādas mājaslāpa, viņam rakstīts par likvidētiem uzņēmumu. Ļoti daudz uzņēmumu, ļoti daudz uzņēmumu. Pēdējā laika ir likvidēta katru dienu. Tam mikro uzņēmumu, tam parasti uzņēmumu. Tas ir absolūti nenormālais likums, un tas grozījums nekādā gadā man nav jāapstiprināt. Jādomā, ka papildam budžetu ar pavisam citam līdzekļiem. Nevis tā, ka Dana Reisnice uzlīja šaha lielmaistra, viņa izradas, ka viņa nevar prognozēt uz divu solim uz priekšu. Viņa raksta, ka 6-9 miljonus eiro dabūs budžetu, nemaz tam nebūs. Ar to darbnieku likvidā. Bez darbnieku pabalstu nekāds darbs. Viņam budžetu nebūs. Pēc tam ļoti kļūdējis likumu, kuru gadējumu to nav jāatstrādāt. Vot arī tā likās, ir kā matemātika, tā, nu, diezgan pašvāk, laikam, uz divnieciņu kaut kā māties. Neievarēja to, ka cilvēku uzvedība pavisam ir savādāk. Paldies, Roma. Okay, blok saucās Kails biznesa, tā kā mums šeit uz mirkli ir kašērs un jogita. Mēs bez cenzūras vispār, kāpēc šeit esam ieradušies un, nu, tāpēc, ka mūsu sapni ir krāsājumi parasti. Un tie valoni ir krāsājumi parasti. Un tādi viņi paliek. Un tagad viņi ir palikuši tādi. Viss.
Tā ir mūsu attieksme, tie ir mūsu krāsaini. Tie ir mūsu sapni, kur, diemžēl, no krāsainiem ir palikuši melni. Man tā teikt, ka viss ir vispār uzskrāšanai. Mm-hmm. Kā jūs paši vispār esat saistītā ar uzņēmēju darbību, ar mazajiem uzņēmumiem? Viņa ir uzņēmums, man ir uzņēmums. Vienkārši tā, tas paradoks tajā visā ir tā, ka tu centies, cīnies, vairāk gads iegūt tajā, investē naudu, nav. Un tajā mirlī, ka tu jūti, ka tas varētu kaut kādā veidā atsisties un aiziet, tum, nē, nebūs. Un tas, man liekas, nu, ka tas, ka, jā, ka tie sapnīši paliek tāda mēlma un patiesībā diezgan skumīgi, ka visu laiku nevis saim darbojās par mūsu interesēm, bet pret, un tāpēc mēs esam šeit, un tāpēc mēs kārtīgi gribam iespridzināt, lai tiešām man nāk pie prāta, un come on, viņš negribas braukt prom, gribas palikt te un piepildīt to savu sapni šeit. Un tāpēc ir tāds in your face. Ok, paldies, jā, tas bija. Nu, kaut kā ņēmi skaitīt, neskaitīt, cik papildus vispār sanāks maksāt, tāda tīra matemātika. Sanāks, ka pār tūkstotim sanāk papildus. Pār tūkstot arī paņēmi, paskaitīt. Jā, ja ir vairāk uzņēmumi, tad sanāk, nu, 2000 un uzaugšu. Nu tā, neskaitīt. Tas vienkārši, ka tu esi tur kā darbinieks skaitījies. Nu jā, tāpēc, ka mums arī ir pieņemsim kā pasākuma organizatoriem, ir daži mēneši, ir tādi tukšie mēneši, kurās neko nenopelni. Vienkārši tajā pašā laikā tik un tā tev būs jāmaksā, un tas nav, nu to nevar, tas nav reāli. Līdz ar to vienīgā izēja ir atlaist šos darbiniekus un graus pirkstos un domāt jauns veids, kā eksistēt Latvijā, jo man gribas palikt šeit, man tiešām gribas darīt lietas, tāpēc, ka es esmu nu, latvietis un nevis braucu uz kaut kādām citām valstīm. Un tāpēc to ceru, ka būs nāks pie prāta un kaut kāds risinājums tiks, nu ne tikai viņi interesēs, bet arī mūsu interesēs, lai tas būtu nu, tāds pieņemams. Super, liels paldies! Ar mums ir tagad kopā ir parādījies Egars, mēs tā vēlējāmies tīri uzklausīt domas, tīri par ko vispār domāt Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāvis, kā vispār nu, varētu nākotnē izstīties uzņēmējdarbībai, bet teiksim, jā, Latvija atkal ies pa to ceļu, kad būs tās atkal izmaiņas, kas ir saistīts ar nodokļā, nosīt tā kā pacelšanu. Ko jūs domājat, kā vispār visu varētu izvērsties? Labdien, es vairāk tā savā vārdā runāšu. Jā. 25 gadus es uzņēmējos, kopš Latvijas un neatkarīgi pacerīju barikādes stāvēju. Jāsaprot tā, ka visos laikos un visās valstīs valdošās elites vienmēr ir mēģinājuši un mēģina sagrābt varu un strādā tikai uz sevi. Pārējās sabiedrības uzdevums ir kaut kādu atšķērīt, ja piespēst valdot strādāt sabiedrības labā. Un, ja mēs runājam par Latvijas ekonomiku kā tādu, tad ir vēl jāsaka tā, ka lielā mērā tas bija padomu laikos daudz nav mainījies, jo projām lielākās kapitālas Latvijā ir valsts. Valsts ir dažādi pieturināti, kas saņem daudz pasūtījums, kuriem dokumentās projekts attīstīt un tam līdzīgi. Tas, kas mums ir jāpanāk, lai jau uzdevēja darbība nodarbojās daudz plašāks tautas slānis vai vairāk cilvēku biznesā. Mums kā sabiedrība jāpēc pie politiķiem izveidot tāda nodokļa likumdošana, tādi apstākļi, lai viens normāls cilvēks var izveidot savu biznesu, pabarot savu ģimeni pārējus un tad arī caur šo te augs arī lielie biznesi un tamēļ. Tas ir tas, kur jāstrādā, dzirdēt sabiedrību pieprasa situācija. Jā, konkrēti paskaļ. Nu, šeit paņēmām ar citiem cilvēkiem pafilozofējām par to tēmu, ka, nu, ir, teiksim, jā, ja to godīgo ceļu uzreiz paņemt reģistrēt uzņēmu, tad, nu, vot, pēc šī likuma sanāk tā, ka neatkarīgi no tā, vai tev ir peļņa, vai nav nekādas peļņas, ka tev obligāti ir vajadzēs maksāt tās iemaksas, kādu domāji tas vispār kaut kā atcīt to vēlumu, vai tieši kaut kā radīs, vai arī kādu vispār dizējot, ja esi jauns komersants, vajadzētu meklēt uzreiz vērt uzņēmumu vai nē? Ne, nu nav tādas vienas formulas, bet te jāsadala divas lietas, ko darīt jaunam komersantam, kas ir valsts pusē. Nu, es vēlreiz saku, ka valsts uzdevums ir radīt tādus apstākļus, lai uzņēmums būtu atvērti viegli, lai būtu viegli saimniekot. Un faktiski tam mazajam biznesam, kas pabaro sevi savu ģimeni īstenībā, viņam nevajag likt nekādus administratīvos šķēršļus, kaut kādus tur kasas aparātus, tomēr, lai viņi strādā vienkārši, jo, nu, kam tad tā valsts pārvalde ir, lai viņi palīdzētu cilvēkiem dzīvot, radīt ģimenes tamlīdzīgi. Kas attiecās jau, kad, protams, uzņēmumi izauga, un ja mums ir lielie uzņēmumi, loģiski,
ir no tiem arī ir tie arī tie, kas ir tie, nu, galvenie uzturētāji, ar tiem ir jāstrādā, viņiem ir jāpalīdz eksporta tirgos, nu, tādā ziņā faktiski jāpalīdz, nevis tiešā veidā, bet drīzāk ar valsts tēlu veidošanu ar tām lietām. Nu, un tas, kas ir, mēs visi to pat zinām, mums ir ļoti liela ēnu ekonomikas daļa. Viss tās atmazgāšanas, viss, nu tad, lai valsts vadība pierāda, ka viņi ar to ir tik galā, pirms ņemš naudu nost tiem cilvēkiem, kas godīgi strādā. A, vispār, ja kaut kāda ideāla, teiksim, nodokļu sistēma, nu, jūs saprāt, ar kāda būtu, ot, jauns uzņēmums tiek atvērts, ar kādu mirkli, ot, viņu aplikt ap nodokļiem vai arī ir no apgrozījumiem? Nē, nu, ir dažādi koncepti pasaulē, bet man liekas tā, ka, nu, ideālā veidā ir tā, ka, Es esmu par to, ka nodokļu sistēmai jābūt visiem vienādai, nu, teikt, gal beigās uzņēmējiem darbība saistās ar risku, un tā problēma sākās tajā brīdī, kad redziet, daudziem arī Latvijā lielajiem uzņēmumiem, kas priekš šīm pasaules kontekstā, nu, nekāda liela nav, bet viņiem ir dažādas nodokļu atlaides, viņi barojās no Eiropas fondiem, un tad mūsu valsts vadītājs saka, ka viņi tur nomaksā tur nodokļu maz. Protams, mums ir arī veiksmnieki, kas ir izveidojuši biznesu un strādā, kā teikt, mikrotīkls, bankas, vēl virkni uzņēmumi, kas nesaņem nekādus fondus, tie tiešām ir lielie veiksmnieki. Tad ir vesela grupa Latvijas uzņēmumi, kas, nu, skaitās tādi labi un stipri, bet, ja mēs paskatāmies konkrēti, nu, tas pats Latvijas finieris vai nezinu, tur pats metodurgs savulaik, vēl daudz cīt, viņiem ir regulāri šīs te nodokļu atlaides, viņiem ir pieejami Eiropas fondu, un savukārt, nu, tas akal, tas kropļošo tirgu, uz ar to pareizi būtu tā, ka visiem ir vienādas spēles noteikumi, pilnīgi vienādi. Nav vienam nekādas atlaides, nekā, un arī tā fonda pieejamība visnībā ir tā, ka, ja tā nauda nenāktu caur mūsu ierēģiem pārdalot, un visu tās korupcijas lietas tam līdzīgas, ja, teiksim, šo te, ja kaut kādas dažādās investīcijas naudas nāktu, un kurš varētu viņu aizņemties, ja, tad tā konkurence būtu godīga, un tajā brīdī tad visiem varētu būt vienāda notokļu sistēma, ja. Šobrīd tā situācija ir tāda, ja, ka daudziem lieliem uzņēmumiem ir viss šīs atlaides pieejas dažādiem fondiem, viss kaut kas, un šis mikro uzņēmuma nodoklis, viņš jau kad radās, viņš radās krīzes laikā, 78. Gadā, kā tāds glābšanas rīns, lai lielāki cilvēki neaizbrauktu projām, vienkārši viņiem uzradīja regulējumu, kas viņiem ļauj vienkārši kaut ko sāk darīt. Nu, šobrīd es pats personīgi saņēmu no Eiropas komisijas balvu, šis mikro uzņēmuma regulējums bija atzīts par labāku Eiropā krīzes laikā. Šobrīd mūsu politiķi viņi vienkārši grib nogalināt. Jā. Cik nesraubos, tad tā bija arī tirdzniecības kameras par iniciatīvu. Jā, tā bija tirdzniecības kameras iniciatīva. No sirds paldies vispār, ot, kad organizācijas ir tādas, kuras ot, cīnās par jaunajiem uzņēmējiem. Un, jā, liels paldies vēl arī. Pagaidām, veiksmīgi dienu. Sveiki atkal Kails Biznes. Tagad mēs esam atraduši beidzot pašu pasākumu organizatoru Kristinu. Un, jo, sveiki, Kristina, tagad. Sveiki. Tā atkal prieks no jauna iepazīties, un ot, tev tā kā organizatorei, pasākuma organizatorei, ot, kas vispār bija jāizdara, kas vispār tev, ja no sākuma pamudināja vispār, ko tādu uzorganizēt? Es arī esmu mikrouzņēmējs, nodarbojos ar pētniecību, veido pētniecības rakstus, un man bija jāizpēta izmaiņas, kad gaidāms to nākamā gada, tieši attiecībā uz mazajiem uzņēmējiem. Es sāku pētīt, un man vajadzēja cilvēku viedokļus, reālus pieredzi. Es ierakstīju grupā Facebookā Handmade in Latvija, kur pulcēja samatnieki, dažādi romernieki, un pajautāju viņiem, ko viņi par to domā. Un, ziniet, aktivitāte bija ļoti liela, un cilvēki sāka aktīvi komentēt, un, nu, tiešām es sapratu, ka ne tikai mani tas neapmierina, tas noteikti, bet arī daudziem cilvēkiem no mērķa ir pilns. Un es izmetu domu, ka varbūt varētu piketēt, tikai, nu, vajadzīgs tiešām liels cilvēku skaits, lai atnāk, jo tad ir jēga. Un cilvēki izteica atbalstu tam. Nu kā garšoja. Mēs mājās ar dzīvesviedru, es viņam ievinējos, viņš tāk rīkojamies. Tad mēs uzrakstījām piketu pieteikumu pirmoreiz mūžā, aiznesām uz Rīgas domi, iesniedzām, un es biju pārsteigts, ka mums arī atļāva, jo mēs iesniedzām ne tajā noteiktajā termiņā. Jā, laikam kaut kāds. Desmit dienas. Jā, mēs iesniedzām ātrāk.
vēlāk drusciņu, un, bet piketu atļāva, un tad es vienkārši sāku Facebookā izplatīt informāciju, un tā informācija lavīna veidā arī aizgāja tālāk. Ļoti ātri, jā. Ļoti ātri cilvēki dalījās, un es biju pārsteigta, un es sapratu, ka man nav ne tāda komandas, vai tādu pasākumu noorganizēt tagad ātri. Es sapratu, ka man ir jāiepēc vienkārši cilvēki, kas ir Facebooku lietotāji, un daudz ir atsauktās, daudz arī palīdzē ar padomiem, ar veidoju maketiņus, tulkojumus, un arī, nu, galvenais arī tas, ka informācija tika izplatīta. Super. Vispār patīk gaidīt, ka tik daudz cilvēku saradīsies. Nu, kaut kā simtiņš, pārisimt, varbūt tas ir. Es domāju, ka šeit ir apmēram 400. 400? Nu, jā, mēs piket vietējām uz 200 cilvēkiem, jo man tās prognozes bija diezgan piesardīgas, bet, nu, jā, man ir prieks, ka cilvēki nav gatavi ar samienāt to, kas viņas neapmierina, nav gatavi būt pasīvā upuru lomā. Un cerēt, ka no internetu komentāriem kaut kas mainīsies. Man ir gatavi, jā, man ir prieks, ka cilvēki paši grib veidot savu dzīves apstākļu. Tāpat kā mēs jaunieši, mēs dzīvojam višķiņ citā izpratnē. Man ir prieks, ka arī ļoti daudziem tā izpratnē mainās. Mēs sapratām, ka politika nav mūsu kungi, un mēs neesam viņu pakalpiņi. Mēs esam vareni, mēs paši veidām savas dzīves, un šis pikets arī to apliecina. Es ceru, ka tas iekustinās arī deputātus, un viņi pieņems tautāju labojumus. Tā viennozīmīgi. Klausies, un kā domās, skaties, ja nu tomēr pieņems, nu, pretinams, ja pieņems tās pašas 5%, jūs tam 97 eiro par katru mēnesi, nu, ko tālāk tu domā darīt? Kā rīkoties? Kā tālāk turpināt šo? Es domāju, ka es ceru, ka es ar savu piemēru, kas pirmo reizi noorganizēju piketu. Tas brīvīgs sanāca. Paldies. Es esmu iekustinājusi kaut kādu enerģiju, un ka citi jauni cilvēki arī uzdrīkstēsies un īstenot savus projektus. Varbūt viņi dibinās kādu jaunu organizāciju, kas kļūst par politisku partiju. Varbūt viņi vēl kaut kādas citas protesta formas rīkos. Nu, protams, nevar darīt, bet es ceru, ka tas kaut ko iekustinās, jo, nu, es pati arī esmu gatava darīt un iesaistīties, bet vēlos, lai jaunieši nāk un palīdz un atrod viens otru līdzīgi domājošiem. Neko turpmākajai partijai šeit ir burvīgs, talentīgs cilvēks, kurš teikt kaut ko tādu uzorganizēt, cik 5 dienas vai cik pagāja? Nu, patiesībā kopš pirmdienas sākām. Tas ir 2 dienas. 2 dienu laikā savāk 400 cilvēks pretī parlamentā, tas ir īstā. Bet es saku, tas nav mans nopelns, tas ir sociālās tīkla nopelns, un tas ir, jā, nu, informatīvā telpas nopelns. Zini, vot man liekas, ka Latvijā, ka tā lielākā problēma ir tas, ka tīri pietrūkst to līderu, kuri vot gatavi vismaz kaut kādu iniciatīvu izrādīt, un vot tāda līdera, tā Kristina šeit burvīgi piemēru parādīja, ka vienkārši sīkumiņš kaut kādu inerciju izveido to un visu izveido. Tā kā, nu, jebkurā gadījumā, jā, paldies, ka vispār izveido, ka, vot, zini, tādi sīkumiņi, tādi vot ikā, kas patīkamākais, es domāju, ko sajūt, ir kā viens cilvēks, bet uzreiz tāds pārmaiņas maina, un valsts mērogā, un mēs esam drosmīgāki nekā mums šķiet, un mēs varam vairāk nekā mēs esam domājuši, ka mēs varam. Jo pagājušā nedēļa šo laiku es tiešām nebūtu iedomājies. Es nākamajā dienā iesniegšu piketu pieteikumu, un es tiešām nebūtu iedomājies. Tas notika tik ātri, bet, nu, acīm redzot, tādam bija jānotiek, jo cilvēkiem ir vajadzīga vieta un telpa, kur izpausties. Jā, paldies, Kristiņa. Ej, vopšiem uz piketu kaut kur savācās cilvēki, cik man Katrīna un jāpirms tam bija pateikts, ka ir cilvēki 400, un tas ir tik fucking daudz, un par ko liek priecāties, jā, kad nekur viena burvīga sieviete tomēr tik daudz cilvēku stāj savākt vienkārši ar savu iniciatīvu, tāpēc tev tāds pretīm rādījums, ka ej, jau vēlies kaut pusāk, un dari to šodien, un rigojies inklusīvi citreiz, un skaties, pie kādiem rezultātiem es nāk, jā. Tā, protams, būtu arī interesanti, jā, Kristīna pēc tam arī paņemt parunāt par šo tēmu. Bet, nu, jebkurā gadījumā, jā, tikai izdevās, kādi rezultāti būs, tad tagad pateikt nevarēšu, cik es faktiski nosaulu, un tad, jā, satiekot Mikelu aizgājumu.
teikt, ko zinu. Un, ja kurā gadījumā, prieks, ka noskaties šo video un ceru, ka tev patika, tu obligāti paņem pierakstīties zem kanāla, kuras linkus tagad redzēs zemāk. Un domāju, ja, ka tagad nedaudz kontentu papildināsim ar tādiem interaktīvākiem cilvēkiem, ar diskusijām. Redzēs nākamreiz, domāju, paņemt aiziet sakarā ar Rasmus uzņēmējiem, aiziet porunāt ar tiem pašiem organizatoriem, kas sanāks. Nu, vopšā, redzēs, jebkurā gadījumā prieks, ka skatījies, prieks, ka šīs minūtes veltīja man un vispār tādām mazākām, lielākām paramaņām, kas atvien notiekas tagad. Kāds biznesa tevi pagaidām šo.